Re, viss ēters ir te! Un tomēr, diemžēl, šodiena vēl nav tā diena, kurā varam ziņot par kara beigām, bet ir teritorijas, kuras Ukraiņas savā apņēmībā jau atjauno. Ukrainas galvaspilsētas Kīvas priekšpilsēta Irpiņa bija viena no tām, kas vissmagāk cieta Krievijas armijas uzbrukumos. Apšaudīta ar smago artilēriju un raķetēm, daļa pilsētas ir gandrīz pilnībā iznīcināta. Tomēr tagad, kad Krievijas armija ir padzīta, cilvēki Irpiņā sāk pakāpeniski atgriezties. Un Irpiņā bija arī mūsu filmēšanas grupa. Ina Strazdiņa un Ingus Grauzdiņš. Irpiņā ir ienācis pavasaris, ko nevar apturēt pat karš. Izpostīto, izdedzināto namu dārzos saplaukuši augļu koki. Dobēs atvērušās tūpes. Kopš Krievijas armija padzīta no Kijevas tuvās piepilsētas, Irpiņā piesardzīgi atgriežas dzīve. Marija ar ģimeni atbraukusi no Kijevas apskatīt, kā agrāk omulīgā un viesmīlīgā pilsēta izskatās šodien. Jā, mēs atbraucām. Es gribēju izjust visas šīs sāpes un bēdas, ko agresors ir atnesis mums, mūsu zemē, izjust, cik sāpīgi un slikti tas ir. Gribējās, tiklīdz būs daudz maz droši, atbraukt, šeit pabūt. Irpiņas centrā ik pa laikam dzirdam norauto skārda jumtu, monotona aklaudzēšana un arī darbarīgu troksnis. Vīri labo šķēmbu sapostītu asfaltu. Un turpat ar āmuru klaudzina arī Viktors, atbraucis pie dēla salabot krievu bruņu transportiera izārdīto žogu. Visu salauza. Redziet, garāža automašīna nodega, piekabe, ģeneratori. Visi logi izlidoja no rāmjiem, vai tos speciāli izsit. Un tas vēl ir labi. Redziet, tur vēl pāri ielai namu gruveši stāv, jumta nav, sienu nav. Blakus mājās sava nama pagalmā atgriezusies arī Natālija. Viņa ved rādīt pagrabu, kur vairākas apšaudes dienas kopā ar kaimiņiem sēdējusi. Ik pa laikam iznākuši laukā tikai pēc ēdiena. Lūk mana māja. Te bija mana guļamistaba, te bērna un te vienkārši viesistaba. Daudz cilvēku aizgāja bojā. Vakar zvanīja paziņa un teica, ka vīrieti no šīm mājām snaiperi nošāvuši. Snaipers lūk tur sēdēja un vienkārši šāva nost mierīgos iedzīvotājus, kuri gāja pēc ūdens vai maizes gabaliņu uz mājām. Vienkārši šāva nost. Tie nav cilvēki. Es nezinu, kā viņus nosaukt. Natālija teica, ka nezina, kā būs tālāk, kā visu atjaunos. Pašvaldība apsolījusi dzīvojamo platību. Un tam visā pilsētā vajadzēs lielu spēku. Sagrautie nami daudz viet ir arī mīnu pilni. Kara dienās Irpiņā bojā gāja vairāk nekā 300 mierīgo iedzīvotāju. Lielāko daļu no 100 tūkstošiem pilsētnieku izdevās evakuēt. Pāri sagrautajām Irpiņas tiltam vienu, kur tagad arī atsākušies atjaunošanas darbi, pārgāja 40 tūkstoši cilvēku. Kādas krāsmatu un dārzu ieskaut cielas malā, satiekam Vadimu Grinčenko. Viņš ir mākslinieks un mākslas pasniedzējs no Kijevas. Man tas sāp. Katrā manā darbā ir apvienota gan dzīvība, gan nāve, posts un nākotne. Redziet zied ābeles, ķirši. Borodjankā es gleznoju, kā debesīs paceļas eņģeļi, nogalināto cilvēku dvēseles. Vadims, kurš gleznojas arī Bučā un citās kara plosītajās vietās, kopā ar domu biedriem gatavos izstādi, kas ceļos arī ārpus Ukrainas. Bet katru dienu uz Irpiņu brauc arī brīvprātīgie no citām tuvējām Ukrainas pilsētām, gatavi palīdzēt. Un viņu pulkā sastopams 17-gadīgo Tatjanu. Tatjana ir no Luhanskas. Pirms 8 gadiem kopā ar vecākiem aizbēga no kara tur, pārcēlās uz Irpiņu, bet tagad karš viņus panācis arī te. Māju mums pretī pilnībā sabombardēja, un arī mūsu mājai trāpīja lādiņš. Cilvēki bez mantām, bez jebkā, bēga prom. Mums mazliet paveicās, saku paldies Dievam, ka pasargāja. Bija ļoti drausmīgi skatīties, kā mira cilvēki, kā visa dzīve tiek sagrauta. Tatjana mācās mūziku un spēlē Ukraiņu nacionālo instrumentu, kas tagad skan arī sapostīto namu pagalmos, atgādinot par Ukrainas spēku un vienlaikus aicinot ziedot Irpiņai un citām kara ugunīs cietušajām Ukrainas pilsētām. Nezināju, či
Ina Strazdiņa, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija, no Irpiņas, Ukrainā.